Re, viss ēters ir te! Bet kā rīkoties? Atklāt taisnību un saņemt kriminālu sodu, iespējams pat brīvības atņemšanu uz ilgākais 4 gadiem, vai turpināt slēpties un melot? Tā riskējot ar dzīvību. Uz šo jautājumu jāatbild tiem cilvēkiem, kuri ieguvuši un izmantojuši viltotus COVID-19 sertifikātus un tomēr nokļuvuši slimnīcā ar bīstamo kaiti. Temat turpina Ģirds Svirbulis. Vidzemes slimnīca Valmierā nesen kļuva par pēdējo mītnes vietu kādai COVID-19 slimniecai, kura līdz pēdējam elpas vilcienam noklusēja, ka iespējams izmantojusi viltotu COVID-19 sertifikātu. Ja pacientam ir smaga slimības forma, un kura tā kā nelabojās, un, bet pacients apgalvo, ka ir vakcinējies, tad ārstam ir tā kā mazliet tāds drošības pilvens, ka pacientam tomēr kaut kādā brīdī šīs te viņa vakcinācijas antivielas sāks darboties un pacients nenomirs. Diemžēl šajā gadījumā ziņas par iespējamo viltojumu nāca gaismā tikai pēc pacientas nāves. Ja sieviete būtu laikus atklājusi ārstiem, ka nav ne vakcinēta, ne pārslimojusi bīstamo kaiti, iespējams, viņa būtu izdevies glābt. Ir situācijas, kad ir vēl papildus ārstēšanas metodes, ko mēs izmantojam pacientiem, kas viņus vēl var glābt līdz 10. Slimības dienai. Un es domāju, ka ir beidzot pienācis laiks beigt spēlēt šo spēli, ka man ir 9 dzīvības un ka man nogalinās un es šo spēli sākšu no sākuma. Diemžēl tā nebūs dzīvība, mums katram ir viena. Par šo un citiem līdzīgiem vakcinācijas viltošanas gadījumiem valsts policija sākus jau vairākus kriminālu procesus un pašlaik izmeklē, kādā veidā bojā gājusī varētu būt iegūst nelegālo dokumentu. Par šādu pārkāpumu maksimālais sots ir brīvības atņemšana uz laiku līdz 4 gadiem. Izmeklēšanas interesēs policija plašāku informāciju pagaidām neatklāja. Protams, ka šī situācija dramatiska. Ja cilvēks ir mēģinot viltot šo vakcinācijas faktu, ir gala rezultātā ir miris, tad tas ir skaidrs apliecinājums tam, ka nekāda mānīšanās cilvēku nevar pasargāt. Un ka visi šajā ķēdītē iesaistītie ir līdzatbildīgi šī cilvēka nāvē. Vidzemes slimnīca pilnībā sadarbojas un sniedz visu atbilstošo informāciju par to, un mēs, protams, arī sekosim līdzi, un mēs ceram uz tādu ātru operatīvu rīcību, lai tad policija arī pasaka, vai tas tā ir, vai tas tā nav, un tad jau tālāk var skatīties par turpmākiem soļiem. Tādēļ amatpersonas aicina ikvienu, kuram ir informācija par sertifikātu viltošanu, ziņot policijai. Jo, kā pierādījis Valmieras gadījums, iespējams šādā veidā ne tikai izdosies noķert likuma pārkāpēju, bet arī izglābt nelegālā dokumenta lietotāja dzīvību. Ģirds Svirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas TV.